valsts godājumais valsts prezidentīgs, ļoti cienījamā Marina Rebeka, godājumie viesi. Man ir tas gods darīt zināmu, kā ar ordeni kapitula lēmumu par sevišķiem nopelniem Latvijas valsts labā izcilu māksliniecisko sniegumu un sasniegumiem operas mākslā Latvijā un pasaulē. Operdziedātājai Marinai Rebekai piešķirts augstākais Latvijas valsts apbalvojums trīs zvaigžņu ordenis un viņa iecelta par trīs zvaigžņu ordeņa komandieri. Lūdzu valsts prezidentu pasniegt valsts apbalvojumu. Mīļie viesi, mīļie draugi, mīļie valsts vīri un man tālota cienītāji ne tikai. Man ir milzīgs gods un milzīgs prieks par šo notikumu un sevišķi par šo apbalvojumu, jo tas ir ļoti īpaša, tā ir ļoti īpaša zīme par to, kā mans darbs līdz šim tika novērtēts un tas ir, teiksim, Mans darbs ir visi mana mūža ieguldījums un ļoti nozīmīga ir šī vieta arī, jo šajā zālē es pavadīju visu manu bērnību. Šeit bija Pionieru pils un es šeit sāku dziedāt, kad man bija 4 gadi un sāku arī dejot. Tas bija diezgan veiksmīgi, bet nu, galu galā es atradu savu ceļu ar dziedāšanu. Un šeit šo vietu es tiešām abrīnoju un tiešām ļoti labi atceros. Un, Tas ir ļoti zīmīgi, tas apmēram tā kā atgriezties bērnībā, tikai nu, nedaudz savādāk lidoju, redzot visu nedaudz savādākā gaismā. Un, protams, vēl vairāk nozīmīgi šī vieta ir, jo savā laikā mans vectēvs, mana vectēva tēvs, Aleksandrs Ziņkovičs, tika ielūgts uz balu, uz prezidenta pili, prezidenta viešņa laikā, un šeit bija mans vectēvs un ar vectmāmu, viņš bija šeit dejojuši, un es nezinu, vai dziedājuši, bet dejojuši noteikti. Tā kā šis ir ļoti vēsturisks notikums man, manai ģimenei, jā, un es esmu ļoti pateicīga visiem, un es esmu ļoti laimīga, un jā, man ir liels prieks, tā kā paldies jums visiem!